No manas puses mazliet sākumā tad, runāsim par to teorijas pusi, tad mēģināšu pastāstīt, kas tad īsti bieži ir un kādas ir tās galvenās funkcijas. Un tad jau konkrētāk arī par Nasdaq Baltica biržu, ko tad šeit Baltijā tirgo un kā praktiski arī var iesaistīties katrs no mums šajā tirdzniecībā. Noteikti sākot biržas tēmu, bieži vien cilvēkiem prātā nāk apmēram šāds te skats par to, kad ir šis te tirdzniecības laukums un ir liela rosība un iespējams bļaušanas un skriešanas apkārt. Tā, nu, jūs arī redzat, man fonā ir diezgan vienkārši bez nekādām kustībām. Un tad, principā, mūsdienās bieži ir pārgājis no šī te variantu uz digitālu versiju. Principā, visa tad tirdzniecība notiek digitalizēti. Un viena no vēstures mums ir palicis tā, simboliskais zvans, kurā tad kādreiz izmantoju. Varēs pārnākt tātad uz 7. Klasi, ja jūs domājat? Tā, es teicu, lietās. Jā. Jā, tad mums ir palicis šis zvans. Tad otra lieta, kā mēs parasti cenšamies stāstīt par to, kas tad īsti ir birža, ir šajās te analoģijās un noteikti visiem ir saprotams un daudz pazīstamāk šis te slaids, kas ir labajā pusē ir ar tirgu un principā jau birža arī tas pats vien tirgus placis ir, tad mēs esam tirdzniecības infrastruktūra, kurā tad ir iespēja satikties gan pircējiem, gan pārdevējiem un pārdot dažāda veida finanšu instrumentus. Tad jau mazliet konkrētāk par Baltiju, noteikti vismaz kāds no šiem te ir pazīstams katram no mums, un bet principā, ja ikdienā mēs esam klienti šīm te kompānijām, tad piedaloties biežas tirdzniecībā un iegādājoties kādu no finanšu instrumentiem, mēs varam kļūt arī par investoru kādai no kompānijām. Tad, nu, mazliet sīkāk par pašu biežas darbību. Tad visi pamatā principā mums ir cilvēki, kuri vēlās apmainīties šajā gadījumā ar akcijām. Tad mums ir investors, kuram pašlaik pieder akcijas, un kurš vēlas tās pārdot, un otrā pusē investors, kurš vēlas iegādāties akcijas. Kādreiz pirms kādas vienotas infrastruktūras, tad viņiem būtu kaut kādā veidā vienam otrs jāatrod, un tad jāvienojas par konkrētu cenu. Un šeit nāk palīgā birža ar savu tirdzniecības sistēmu, kas tad nodrošina tādu vienotu tirgu, kurā tad visi investori var reizē satikties. Tomēr jāatceras tāda maza niansa par to, ka investoriem gan pašiem nav tiešā veidā pieeja biržai, bet šī te pieeja ir caur viņu brokeriem jeb bankām. Tad šīs ir tas process, plūsma, kā tad notiktu tirdzniecība. Tātad gadījumā, kad mums ir investors, kurš vēlas pārdot savas akcijas, viņam savā bankā vai pie sava brokera ir atvērts vārdspapīra konts. Un brīdī, kad viņš vēlas pārdot savas akcijas, viņš dodas uz filiāli vai izmanto internetu banku un ievada šo pārdošanas uzdevumu. Un cauri bankai pārdošanas uzdevums nonāk tirdzniecības sistēmā šajā te tirgus placī. Un tajā pašā laikā otrā pusē kaut kur ir investors, kurš vēlas iegādāties akcijas un viņš veic līdzīgas darbības. Tātad arī viņam ir savā izvēlētajā bankā jāatver vērtspapīra konts.
Un tad jāievada pirkšanas uzdevums, tad jāiedod šī informācijas vai bankai, kas tad tālāk nosūta informāciju tirdzniecības sistēmā. Un tajā brīdī tad abi šie te pieteikumi sistēmā var satikties, atrast viens otru, un tajā brīdī, kad ir noslēgts darījums, tad investori var tā teikt apmainīties, investors, kurš vēlējās pārdod akcijas, saņem par savu pārdošanu ienākumus, naudu, un investors, kurš vēlējās iegādāties akcijas, tad no savā vērtspapīra kontā saņem šīs te akcijas. Tad šis ir tas pats pamats publiskajai tirdzniecībai. Tomēr biržai mums ir arī skatoties lielākā mērogā, tomēr tie ir ne tikai investori, kam tad ir tāda tiešākā ietekme saistībā ar biržu. Tie noteikti ir arī paši uzņēmumi, kuru finanšu instrumenti tiek ietverti biržu sarakstos. Un par pamatu šim, principā, ir ļoti vienkārša lieta, kā finansējuma piesaista. Tad birža ir viens no veidiem, kā uzņēmums var iegūt papildus līdzekļus, vai nu izdodot akcijas, vai izdodot obligācijas, ja parādu vērtspapīrus. Un brīdī, kad uzņēmums ir piesaistījis šos līdzekļus, viņš var savus finanšu instrumentus nodot arī publiskai tirdzniecībai. Tālāk biržā, un tas noteikti rada arī papildus atpazīstamību, un tas, ka uzņēmums ir pieņemts biežā, ir arī uzticamības simbols savā veidā, jo ir pietiekami daudz dažādu noteikumu un procedūru, kam tad ir jāiziet cauri, lai biežu šo uzņēmumu vispār pieņemtu. Tad, protams, mums ir investoru grupa, kura tad kurā ir iespējas ieguldīt dažādos Nasdaq Baltija gadījumos vietējos uzņēmumos, izmantojot tirdzniecības platformu, kas tad ir regulēta, jo to uzraugam gan mēs, gan pati birža, gan arī vietējie katras valsts finanšu uzraugi, kas tad Latvijas gadījumā ir Latvijas banka pašlaik. Un tad, protams, arī tādā lielākā kopskatā mēs varam skatīties uz sabiedrību kopumā un bieži noteikti ir iespēja kā veidot kapitāla tirgus attīstību un ekonomisko izaugsmi, jo tad ir šīs te investīcija iespējas, kas tiek dotas un ir iespēja uzņēmumiem augt un attīstīties. Tad šeit apakšā tādi burbulīši ar to, kas tad īsti ir tie biežas uzdevumi, tad bieži strādā gan, lai piesaistītu šos jaunos uzņēmumus, kā arī, lai piesaistītu jaunas bankas, kas tad arī var izmantot mūsu tirdzniecības sistēmu, jo arī šī puse ir mūsu klienti. Tad bieži nodrošina arī tirdzniecību un izsoles, un zem izsolēm šeit mēs runājam gan par publiskajiem piedāvājumiem, kas noteikti tās pēdējais, kas mums tāds zināmākais ir bijis akciju piedāvājums ar indekso vai pirms tam viršiem. Tad šīs te mēs arī saucam par izsolēm savu veidu. Te pašā laikā arī valsts vērtspapīri, kas ir valsts parādzījums, arī šīs te izsoles ir kaut kas, ko veids birža. Tajā pašā laikā mēs arī uzraugam tirdzniecību un arī uzraugam pašus uzņēmumus, pārmodot, vai viņi tiešām atklāja visu nepieciešamo informāciju, un šī tirdzniecības vide var būt vienlīdzīga un caurspīdīga visiem kopā. Tad mazliet par jau konkrētiem finanšu instrumentiem. Šie nav visi iespējami finanšu instrumenti, bet šie ir instrumenti, ko konkrēti var iegādāties tieši Baltijā. Tad mums ir akcijas, obligācijas un fondi. Akcijas, kas tad būtībā
nozīmē, ka tā ir īpašuma, uzņēmuma īpašuma tiesība daļa, ko investors iegādājās. Tad, tad viņam pieder principā daļa no uzņēmuma. Un šajā brīdī investors arī var saņemt dividendes, šo tā peļņu uzņēmums var izvēlēties stratēģiju, kad viņš izdala savu peļņu dividendēs visiem investoriem, kā arī investoram ir tiesības piedalīties akcionāru sapulcēs un lemt par uzņēmuma attīstību un dažādiem citiem jautājumiem. Tad obligācijas, ko vēl mēs saucam arī par parādu vērtspapīriem, šie te ir instrumenti, kad investors principā aizdod uzņēmumam naudu. Šie ir tādi fiksētāki, drošāki instrumenti tādā ziņā, ka investors ir aizdevis konkrētu pamatsumu, ko tad viņš termiņa beigās arī saņem atpakaļ. Un plus obligācijām ir arī fiksētie kupona maksājumi. Tad obligācijas var atšķirties savu termiņu garumā, varbūt obligācijas. Tad uz investors var aizdot naudu uz 2 gadiem vai uz 5, 10. Un tas ir atkarīgs no paša vērtspapīra un arī šie procentu maksājumi, ko tad investors saņem, arī atšķirsies. Un tad ir tas trešais variants, kas principā ir apvienots fonds, kurā tad var būt dažādi vērtspapīri. Un tā vietā, lai izvēlētos kādu konkrētu uzņēmumu, kad investors var izvēlēties ieguldīt un saņemt vienu fonda daļu no fonda, kas tad pārvalda jau daudz dažādus instrumentus. Kopumā par pašu Baltijas biržu pašlaik šeit ir listētas 75 akcijas, tad 75 uzņēmumu savām akcijām ir pieejami publiski tirsniecībai, tāpat 91 obligācija, un investori var piekļūt mūsu tirgumu caur 21 banku. Un šeit ieliku arī pāris uzņēmums, kurš noteikti ir zināmi vairāk vai mazāk, un katrs no šiem te ir biržā vai no ar savām akcijām vai obligācijām. Tātad par tiem varam kļūt par investoriem kādam no šiem te uzņēmumam. Tad mazliet uz tādu praktiskāko pusi, tad kāpēc un kā tad ieguldīt? Manuprāt, Ieva jau burvīgi pastāstīja par inflācijas daļu, tā kā es šeit tā ātrāk iziešu caur šim, bet nu, skaidrs, ka inflācija ir tas viens lielais galvenais iemesls, kā tad principā laika gaitā šī naudas vērtība zūd. Un tieši investīcijas ir līdzeklis, kā tad iespējams naudu aizsargāt no inflācijas. Tajā brīdī, kad nauda ir aizsargāta, tad jau tas nākamais solis ir arī domāt par kapitāla pavairošanu. Tātad ne tikai noturēt naudas vērtību, bet arī nopelnīt papildus ar šiem procentu likmēm vai dividendēm vai cenu kāpumiem, kas tad ir noteikti solis arī tālāk nākotnes labklājībai. Tad no tādas praktiskās puses jau pieminēja sākumā, tad investori paši pie biržas klāt netiek, tas ir jādara caur kādu banku. Un tad pats pirmais solis tad ir skaidrs, ka ir jāizvēlās, kurā bankā tad atvērsēt šo te vērtspapīru kontu. Tas ir, tad mums ir katram savs naudas konts, un tāpatās arī šeit finanšu instrumenti ir jātur atsevišķā kontā. Un tajā brīdī tad jau var sākt domāt par konkrētām stratēģijām, par to, kādos instrumentos tad ir vēlme ieguldīt, cik daudz līdzekļus jūs esat gatavi ieguldīt, un par to arī, cik uz kādu laiku tad jūs šīs te investīcijas vēlaties turēt instrumentos, vai tas būtu ilgtermiņa ieguldījums, vai tie būtu kādi īstermiņa ieguldījumi.
tajā brīdī, kad šī stratēģija jau ir daudz maz salikta, noteikti var sākt ieguldīt. Un šeit tāds mazliet praktiskāks punkts arī par to, kā tu to darīt. Tajā brīdī, kad jūs vēlēsieties pirkt vai pārdot kādu vērtspapīru, banka jums piedāvās divus veidus, kā šo izdarīt. Tātad to darīt vai nu par tirgus cenu, vai nu par limita cenu. Un šī tā ir diezgan svarīga, noteikti arī aspekts, kam pievērst uzmanību. Tātad, ja jums ir konkrēta cena, par ko tad jūs gatavi pirkt vai pārdot, tad jūs izvēlētos šo limitu, kuru tad paši nosakat. Savukārt, ja jums tā sajūta ir, ka ir vienkārši vēlme nopirkt un pirkšu akciju par to par cik tad es viņu varu dabūt, tad jūs principā izvēlaties tirgus uzdevumu un sakiet, ka jūs piekrītat jebkurai cenai, kas tad pašlaik ir tirgū. Bet tas noteikti ir tāds svarīgs aspekts, kam pievērst uzmanību. Tad runājot mazliet vairāk par šīm dažādām stratēģijām un kā tad īsti ieguldīt. Šie ir tādi daži pamatpunkti, kam noteikti pievērst uzmanību. Tāds anglisks vārds, ko mēs bieži minam, diversificēšana. Ko tad es īsti nozīmē? Tā principā ir sava ieguldījuma portfeļa vai sava riska sadale. Tā vietā, lai ieguldītu tikai vienā konkrētā uzņēmumā, ir skaidrs, ka ir drošāk izvēlēties pārklāt tādēļ lielāku laukumu, tad ieguldīt dažādos uzņēmumos, dažādās valstīs vai industrijās ar domu, ka katra no šīm te kādā konkrētā situācijā, ekonomikas vai politiskā vai kādā citā, tad ja viena no šiem uzņēmumiem vai jomām vai reģioniem tiks skarta, tad otrai varbūt tā ietekme būs mazāka, un tad tas nebūs tāds risks, kas būs pakļauts pilnīgi visam jūsu portfelim, bet tikai daļai. Tad otrs jautājums bieži vien ir, tad, kad īsti man labāk ieguldīt, un ir skaidrs, ka skatoties pagātnē ir redzami šie punkti, kad tad bija labāk pirkt vai pārdot, bet principā neviens no mums arī nākotnē nevar būt gaišredzis, un tā labākā taktika tiešām ir piekopt tādu regulāru ieguldīšanas stratēģiju, varbūt tā sadalīt ieguldījumus mazākās daļās, bet piemēram reizi mēnesī vai reizi ceturksnī, neatkarīgi no tā, kā tad ir tā situācija, pieņemt lēmumu, ka tā būs tā stratēģija, ka mēs ieguldam. Un noteikti, protams, ir jābūt informētam par to, kas tad īsti ir mūsu investīcija portfelī. Jāsako, vismaz jāzina, kas tad ir tie uzņēmumi, ar ko nodarbojās, un kāds ir viņu nākotnes potenciāls. Noteikti būtu arī svarīgi saplānot savu rīcību nākotnē, cik tad ilgi mēs investīcijas gribam turēt, un jau ieguldot, izplānot, ko darīsim arī, piemēram, tirgus lejups līdz laikā, lai tajā brīdī, kad kaut kas notiek, nebūtu tāda panikas sajūta un būtu aši jāstrebi un jādomā, ko darīt, bet jums jau būtu pirms tam izveidots plāns, pie kura tad var turēties. Un tad, protams, tirgus svārstības, to noteikti mēs visi esam redzējuši tīpaši pēdējo gadu laikā, un tirgus tiešām ir svārstīgs, bet ir svarīgi tomēr pieturēties un saglabāt mieru un tomēr skatīties uz šo situāciju mazliet no malas. Un arī par tirgus svārstībām noteikti šeit mēs arī varam redzēt, kāds izskatās tirgus kopējais skats, tā teikt, konkrēti jau Baltijas gadījumā, tad mēs skatāmies pēdējo 5-6 gadu laikā, tad kopējo tas tirgus tāpatās ir ar tendenci augt. Bet ir skaidrs, ka ir redzami ļoti daudz punkti, kuros tad mums būšot būtu šī tirgus lejupslīde.
kā ir svarīgi saprast, ka varbūt šie ir momenti, kad tomēr uzgaidīt. Un, un principā jau tajā brīdī, kad mums vecpapīri ir vecpapīru kontā un mēs redzam šo te mīnusiņu, tas nav tas patiesais zaudējums. Tas ir zaudējums tikai tajā brīdī, kad jūs šo te vecpapīru pārdodu. Tā kā noteikti arī mazliet jāskatās no šī tāds punkta. Un ir skaidrs, ka tirgus ir svārstīgs, un mēs noteikti redzam, ka tā ir ekonomiskā un politiskā situācija, kas ir īpaši pēdējos gados ir ļoti ietekmējusi, bet uzņēmuma instrumentu cenas ietekmē arī ziņas saistībā ar pašu uzņēmumu, tā finanšu rezultāti, ko tad dara konkurenti tirgu, tāpat arī šis tā visvienkāršākais ekonomiskais princips par pieprasījumu un piedāvājumu. Atceramies pašā sākumā, kad mums bija šie divi investori, kur viens vēlas akcijas pārdot, un otrs vēlas nopirkt, ir skaidrs, ka šī cena ir ļoti atšķirīga arī no tā, cik liels pieprasījums un piedāvājums tirgu ir konkrētajam finanšu instrumentam. Tad šeit mazliet tādi pāris avoti, kur tad var meklēt informāciju, noteikti Nasdaq Baltic mājaslapā arī esmu parādījis šeit sadaļu, kas saucās sāc ieguldīt, kur mums ir arī tāda īsa video par to, kas tad ir birža un akcijas un obligācijas, ko, ja ir interesi, noteikti ja tiešām pusotra minūte var droši radīt arī skolāniem, tad no tādas praktiskākas puses varbūt tās arī pašiem, kad esat sākuši ieguldīt, tad investoru klubs pašlaik ir ļoti kvalitatīvs avots, kas ir parādījies pēdējo gadu laikā, kur tiešām ir raksti gan par to, kas notiek Baltijas, gan ārzemju finanšu tirgos. Pagājuši, kad mums Latvijā ienāca arī tulkojums grāmatai naudas psiholoģija, ko es arī noteikti no savas personīgās puses ieteiktu izlasīt, lai mazliet vairāk saprastu ne tikai ieguldījumus, bet arī principā jā, naudu kā tādu un šos tā ietaupījumus un citus aspektus par naudu. Un tad pašās beigās es atstāju šeit tādus pāris jautājumus, ko noteikti būtu vērts arī pēc manas prezentācijas tad, mazliet padomāt un pajautāt sev tagad vai arī kādā citā brīdī domājot par nākotnes ieguldījumiem potenciāli arī Baltijas tirgu un Baltijas finanšu instrumentos. Nā, jā, tad šeit ir arī manas detaļas. Ja ir kādi jautājumi, tad droši jautājiet tagad vai arī variet pat tam sazināties un arī e-pastā noteikti varu atbildēt jums. Man skolinieku uzdeva jautājumu tādu pa pakalpo un preču biržām. Par preču, jūs domājat, jā. Skaidrs. Es domāju, tā elektrība un elektrība, zivis, nafta, dārgakmeņi, dārglietas, tādas viņam ir arī. Jā, jā. Tas konkrēti nebūs mans lauciņš, bet jā, tādas biržas arī ir. Šis te pamats jau principā ir ļoti līdzīgs visām biržām par to, kā cenas veidojās. Par piedāvājumu un pieprasījumu biržā, bet papildus materiāls arī šeit noteikti var atrast investoru klubā, manuprāt, arī bija par noteikti elektrību, no šeit ir viss tāds un nafta un ir tāds pamat temati, ko mēs arī pēdējā laikā esam dzirdējuši vairāk. Bet tur noteikti arī var atrast informāciju. Man vismaz, viņa teica, ka arī ir Rosuka pastāvjot zivju bāze, tā birža tieši, kas tieši ņemās.
Jā, ir ļoti daudz dažādu viršu. Ir arī kafijā ir savs tirgus un iespējams arī zivīm tā konkrēti tiešām par tādām detaļām. Tur būtu jāpēta. Bet nu, no tādas vienas centrālās regulētā tirgus, tad mums Baltijā ir finanšu vērtspapīri. Tad viss pārējais, kas ir šīs preces jau varētu būt mazliet cita specifiski. Paldies, Anija. Mums četā ir parādījušies pāris jautājumi. Tad pirmais ir no Vitas. Viņa jautā, kā manas investīcijas var ietekmēt konkrētās bankas vai brokera izvēle pirms finanšu instrumentu konta atvēršanas? Jā, nu šeit lielākā daļa cilvēku principā izvēlās atvērt savu vārdspīru kontu kaut kur, kur jau mēs esam klienti, jo ir skaidrs, ka šis tā, jauna klienta izveidošana bankā arī ir pieteikama gara procedūra, bet no ieguldījuma viedokļa noteikti ir ļoti svarīgi skatīties arī uz komisijas maksām, jo tāpat kā par parastu kontu uzturēšanu, tāpat arī vērtspapīru tirgumu katrai bankai ir citas komisijas maksas. Ir bankas pašlaik, kas Baltijas vērtspapīrus piedāvā bez maksas pirkt un pārdot un turēt kontā. Citām bankām vēl joprojām ir komisijas gan par darījumu, gan arī par šo te vērtspapīru turēšanu. Un tad noteikti jāpar domāt arī par to, tad kāda ir tā stratēģija, ja ir vēlme vienreiz nopirkt un turēt uz ilgu laiku, tad ir skaidrs, ka šī te turēšanas komisija ir svarīgāks aspekts, par ko domāt, ja ir vēlme aktīvi tirgoties, pirkt un pārdot, tad noteikti ir jāpievērš tieši darījumu komisijām konkrētā bankā tad informāciju. Un paldies. Un nākamais jautājums ir šis ir saprasts, tad ar kādiem naudas līdzekļiem sākt vai ir kāda optimālā summa, ar kuru varētu sākt ieguldīt, lai nākotnē būtu atdeve? Jā, nu principā tas varbūt tās arī ir tāds mīts, kas bieži vien ir gājis līdz, kad tad ir jābūt miljonāram un obligāti ir jāsāk vismaz 2000 vai miljonu, lai liktu iekšā biržā, bet principā svarīgi ir sākt laicīgi un tiešām arī ar mazām summām. Tā kā tīpaši pašlaik, kad šīs te komisijas maksas Baltijas biržās ir arī ir tāds, kur nav šīs te komisijas maksas, tad var sākt arī ar 10 vai 100 eiro un noteikti vairāk jādomā tiešām par šo te laika aspektu, jo arī ar no mazu summas, tad, ja mēs viņu turam ilgi, tad uz viņu noteikti strādā šeit saliktie procenti nākotnē un arī šī te summa tad var izaugt pietiekami liela ilgākā laikā.